Kā cilvēks, kurš ir mūsu lepnums, var izdarīt kaut ko tādu? Šo jautājumu šodien uzdod Jēkabpils iedzīvotāji. Pirms nedēļas visus satricināja ziņa, ka divi piedzērušies likumsargi, policists un cietuma apsargs, cietsirdīgi piekāva vīrieti, kurš vēlāk nogūtajām traumām slimnīcā miris. Abi aizdomās turmie ir brālēni Tihanovski. Viens no viņiem, policists Salvis, bija visai cienīts un zināms cilvēks savā pilsētā, kuru daudzi sauca par lepnumu. Pēc nozieguma iedzīvotāju domas ir mainījušās. No Jēkabpils, Miroslavs Kodas. Plašai publikai Salvija Tihanovska vārds kļuva zināmas pirms 3 gadiem, kad Jēkabpilī notika spēļu zāles aplaupīšana. Tihanovskis bija viens no policistiem, kurš ķēra noziedzniekus. Viņš arī tika ievainots. Tajā gadā Salvis Tihanovskis saņēma titulu gada policists. 2011. Gadā no Jēkabpils domes priekšsēdētāja rokām Tihanovskis saņēma arī balvu gada jēkabpiliets. Par to ziņoja vietējā mediji. Nominācijas gada Jēkabpilietis īpašnieks Salvis Tihanovskis ir optimists un pēc dabas nedaudz kautrīgs cilvēks, arī ar sasniegumiem nelielās. Pagodinājums, jā, protams, ir tikai už, vēl joprojām nesaprotu, kāpēc. Es domāju, ka citi taču ir vairāk kaut ko nopelnījuši nekā es. Par Tihanovski, kā par vienu no Jēkabpils spēļu zāles apšaudē cietušajiem, stāstīja arī Panorāma. Policijas kopā ar parenieku Rīmu Švedu, otro cietušo, ir veseļojis rehabilitācijas centra Jūrmalā. Principā man pateica pat stradiņos ārsti, ka esmu dzimis laimes krekliņā un ka tur pa centimetram, pa milimetram no visa svarīgā tas ir aizgājis ilodi garām. Jēkabpilī cietušie policisti kļuva par varoņiem, viņus cienīja. Šodien Jēkabpilī par Salvi Tihanovski atkal visi runā, taču šoreiz vairs nekā par varoni, bet slepkavība apsūdzēto. Kumīgi ļoti. Tas cilvēks bija, jā, goda cilvēks bija, jā, tagad ot, nu nezinu, man nepatīk tāda. Runā, ka viņi bija piedzērušies, abi, bet ja bija dzērumā, bet, protams, attaisnot, ko tādu slepkavību nevar. Pašam pusiem jāatbild par to, ko viņš izdarīja. Nu, cilvēks lielās līdz laikam, kam tā lielība pāriet. Nu, nevarēs sevi izrādīt. Parāda, ka viņš ir liels varvans un beigās pats to izdara. Šoks un neizpratnē. Tā iedzīvotāja noskaņojuma pēc izskanējušās informācijas par slepkavība iesaistītajiem likumsargiem raksturo Jēkabpils radio žurnāliste Māra Grīnberga. Cilvēks, kas ir uzskatīts par mūsu lepnumu, pēkšņi var izdarīt kaut ko tādu. Tas likās pilnīgi neticam un neizskaidrojumu. Un to es arī esmu jautājusi vairākiem Jēkabpils cilvēkiem un visi ir apliecinājuši to, ka viņi to nespēja saprast. Protams, ka tūlīt pēc tam, kad tas viss apstiprinājās, tad interneta komentāros tie paši, kas kādreiz viņu cēla varoņa godā, bija pirmie, kas, protams, sāka viņu nolīdzināt līdz ar zemi. Žurnāliste uzsver, šis ir jau otrais gadījums pilsētā, kad noziegumā iesaistīti policisti, jo arī spēļu zāles aplaupīšanu izdarīja likumsargi. Taču pēc žurnālistes domām uzticība policijai pilsētā nav samazinājusies. Netik daudz ir runa par to, ka neusticās policijai, bet par to, ka atkal tiek radīts tāds negatīvais priekšstats par Jēkabpili kā tādu. Nu, piemēram, Jēkabpils mērs teica man intervijā, ka ļoti žēl, ka atkal Jēkabpils izskanēs kā tāda krimināla vide. Salvim Tihanovskim ir sieva un divi nepilngadīgie bērni. Jēkabpils policijas iecirknī viņš nostrādājis vairāk nekā 10 gadus, bija patruļu policijas jaunākais policists. Priekšnieks Salvi Tihanovski raksturo kā mierīgo, atbildīgo un labu policijas darbinieku. Bijām ļoti pārsteigti par šo te notikumu, ka policijas vispār varētu izdarīt kaut ko šādu ārkārtēju. Mēs ļoti rūpīgi piegājām pie visu pierādījumu savākšanas. Iekams, kā saka, uzņemties savu atbildību apgalvot, ka mūsu kolēģis ir iesaistīts tik smagā noziedzīga nodarījuma izdarīšanā. Blakus policijas priekšnieka kabinetam ir policista Andra Znotiņa piemiņas vieta. Viņš zaudēja dzīvību apšaudē pēc spēļu zāles aplaupīšanas. Drīz būs traģēdijas 3. gada diena. Katru gadu šajā dienā Jēkabpils policisti noliek ziedus uz Znotiņa kapu un parasti visiem pa priekšu gāja Znotiņa kolēģis Tihanovskis. Šoreiz viss būs citādāk. Miroslavs Koģis, Daiņš Lācis, Latvijas televīzija.